Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs atrodam Mateja evaņģēlija 14. Nodaļā, kur sākot ar pirmo pantu, tā mēs lasam. Tajā laikā tetarhs Hērods izdzirdēja runas par Jēzu un sacīja saviem kalpiem, šis ir Jānis Kristītājs, kas uzcēlies no mirušiem, un tādēļ brīnumi notiek caur viņu. Jo Hērods bija pavēlējis Jāni apcietināt un ieslodzīt cietumā, Hērodijas, sava brāļa Filipa sievas dēļ, jo Jānis viņam atgādināja, tev nav ļauts viņu turēt sev par sievu. Bet Hēroda dzimšanas dienas svinībās tiem dejoja Hērodijas meita, un viņa tik ļoti iepatīkās Hērodam, ka viņš tai zvērēja atdot visu, ko vien tā lūks. Bet viņa, savas mātes pamācīta, sacīja, dod man uz paplātes Jāņa Kristītāja galvu. Ķēniņš noskuma, bet zvērasta un mielasta viesu dēļ viņš pavēlēja to izdarīt un sūtīja kādu uz cietumu nocirst Jānim galvu. Un viņa galvu atnesa uz paplātes un iedeva to meitenei, un viņa to aiznesa savai mātei. Un Jāņa mācekļi atnāca, paņēma viņu, apglabāja un aizgājuši par to visu stāstīja Jēzum. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam, palīdz mums Tava gara vadībā satvert to, ko Tu mums katram gribi sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kas gan vieno līgo svētku atskaņas ar šo skarbo stāstu par uz paplātes pasniegto Jāņa Kristītāja galvu. Un vienojošais motīvs nav tikai tas, kā būs gadījumos runa ir par Jāņiem. Atbilde ir izsakām trijos citos vārdos, proti tiekšanās pēc laimes. Svētkos mēs tiecamies būt laimīgi. Arī Hērods savā dzimšanas dienā gribēja būt laimīgs. Viņš arī gribēja iepriecināt savu skaisto dejotāju. Un arī Hērodija gribēja būt laimīga un beidzot saņemt Jāņa Kristītāja galvu. Tā tas ir, ka mēs nesam sevī dažādas vēlmes, un reizēm šīs vēlmes piepildās, un dažkārt mums pašiem par postu. Bet nu, par visu pēc kārtas. Vispirms dažas lietas atgādinājumam par līgo svētku vai, kā mēs sakam, Jāņu nozīmi, ir īpaši senajā tautiskajā izpratnē. Es nezinu, cik daudz jūs par to zinat vai nē, bet vasaras saulgrieži īstenībā ir tādi visai pretrunīgi svētki. No vienas puses šajā laikā mūsu platuma grādos viss ir zaļš un dzīvības pilns. Aizvadītajos mēnešos saule ir kāpus kalnā, proti dienas ir kļuvušas aizvien garākas, naktis īsākas, laiks aizvien siltāks un patīkamāks. Nu, ko viens tālu ziemeļos tuvu polārajam lokam dzīvojošs cilvēks varētu vēl vēlēties? Nu, tātad no vienas puses tie ir dzīvības un auglības svētki, kuros priekam būtu jābūt centrā. Bet no otras puses, un tas jau nebija nekāds noslēpums arī senajam cilvēkam, ka tieši šajās dienās gads pārlūst. Tieši šajās dienās saule sāk ripot atkal lejā no kalna. Un kaut arī varbūt ārēji to uzreiz nevar redzēt, patiesībā tieši šajās dienās dabas procesi iegūst jaunu virzienu,
tie pagriežās pretējā virzienā. Atkal pretī ziemai, pretī naktī un salam. Un tāpēc no vienas puses Jāņi ir ļoti priecīgi un jautri svētki. Bet no otras puses tie ir arī dziļu eksistenciālu skumju un pat atļaušos sacīt traģikas pilni svētki. Kaut kas no tā ieskanās dažās senākajās melodijās, kuras pat mūsdienu cilvēkam izklausās visnotaļ skumjas. Protams, mēs cenšamies to traģisko kaut kā apslāpēt ar visiem iespējamiem līdzekļiem. Nu, līdzīgi kā daudzās dzīves situācijās, kur mēs tās nepatīkamās emocijas gribam nolikt malā, bet fakts jau paliek, un mēs kaut kur sirdziļumos to zinām. Lai kā saule kāptu augšup, agri vai vēl tā atkal norietēs, lai kā mūsu dzīve ietu vienā virzienā, nekas nav pastāvīgs. Dzīve ir nepielūdzama, tā iet cauri saviem cikliem, un kādreiz savā pusmūžā vai ātrāk vai mazliet vēlāk mēs sākam to tā ļoti skaidri apzināties. Lūk, šie elementārie fakti tad arī izskaidro daudzas ārēji, arī nemazāk pretrunīgās tradīcijas, kas saistās ar Līgo vai Jāņu svētkiem. Lai mēs tās saprastu, mums jāatcerās viens kopējais princips. Jāņu naktī senais cilvēks centās palīdzēt saulē gūt pilnīgo, galīgo uzvaru par ziemu un tums. Nu, tā doma ir apmēram tāda, ka gaisma ir gandrīz jau pavisam, pavisam uzvarējusi. Tulīt iestāsies šī mūžīgā diena, mūžīgā vasara. Tumsas vienkārši vairs nebūs. Palicis vēl tas pēdējais mazais solīts, kas būtu jāspēr. Un tāpēc mums ir jāpalīdz. Un tas, ko mēs daram, mēs paliekam nomodā visu nakti, izliekoties, ka tās nemaz nav. Mēs izgaismojam šo nakti ar dažādām ugunīm un uzliekam tās kārts galā, kalna galā, lai tā spīd kā tāda viltu saule, kas tomēr izgaismo visu pasauli. Ir jāpiesauc kādi labie spēki ar savām mantriskajām dziesmām, lai top ar saucieniem, ar taurēm, ar bungām, tur jāizdzenā visi mošķi. Jo ja mēs pacenstos, ja mēs gribētu, varbūt mēs arī varētu panākt to, ka šis lūzumpunkts nenotiek, ka mēs nekrītam atpakaļ tumsā, bet gaisma uzvar. Un senā cilvēka intuīcija ir tāda, ka tikai visi kopā mēs varētu šādu pārmaiņu panākt. Un tāpēc Jāņi ir tāds arī pulcēšanās laiks. Jau senākajās dziesmās tiek dziedāts par to, ka šeit nu visiem ir jānāk kopā pie bagātiem galdiem, lai tur mielasta stiprināti mēs tad varētu dot pretsparu šai tumsas varai. Un doma ir ļoti skaidra. Tur visiem ir jābūt iesaistītiem, savādāk process nevar notikt. Tāpat kā tumsa izdzīvo, ja tādrīk sacītais, dažās Jāņu nakts tumšajās stundās, kuras neizdodas izgaismot. Tāpat arī ļaunums pasaulē nemitīgi izdzīvo tur un tad, kad mēs tā arī nespējam sadrupināt sienas un pretrunas izlīdzināt mūsu starpā un paliek kāds, kas ir ārpusē. Kāds, kurš nav iekļauts. Un līdz ar to tumsa spēj izdzīvot. Tāpēc jāpulcina visi kopā, visi Jāņu bērni bez izņēmuma un jāmēģina doties uz priekšu. Es domāju, tajā ieskanās daudzas apdomāšanas vērtas atziņas, vai ne? Par to, kā mēs gribam šo pasauli mainīt. Un ka mēs īstenībā zinām, kā to izdarīt, un vienlaikus mēs tik bieži nespējam to piepildīt. Bet vienlaikus, protams, mēs arī labi saprotam, ka šis sapnis par mūžīgo vasaru nav īsti realizējams. Un varbūt pat mēs nemaz nebūtu tik ļoti laimīgi, ja saule nekad vairs nenorietētu. Un tāpēc paralēli šiem svētkiem, kas grib palīdzēt dzīvībai uzvarēt, parādās vēl viena cita tradīcija, ko
ko mēs pazīstam zem lielā virsraksta papardes zieda meklēšana. Un ar to saistās vēl lielāki pārpratumi nekā ar Jāņu mielastu. Mūsdienās papardes zieds ir kļuvis par eifēmismu seksuālām attiecībām. Bet sākotnēji šīs tradīcijas nozīme ir visnotaļ citāda. Papardes, piedodiet, nezied. Un tāpēc, ja vien mēs nedomājam, ka mūsu senčiem seks saistījās ar kaut ko neeksistējošu, tad mums būtu jāredz mazliet dziļāk šīs tradīcijas slāņi. Jo papardes zieds ir ļoti svarīgs simbols tam, ko tu nevari atrast nekur ārējā pasaulē. Un senākās tradīcijas paredzēja, ka papardes ziedu cilvēkam ir jāmeklē vienatnē. Jā, nevis kopā ar otru, bet vienatnē. Šajā maģiskajā laikā un brīdī, kad dabas spēki ir nostājušies līdzsvaru punktā, augstākajā kulminācijas punktā, kas vienlaikus nozīmē ripošanu lejup, šajā brīdī cilvēkam ir jādodas meklēt kaut ko, ko viņš nekad varbūt nav redzējis un ko neviens viņam nevar atnest un parādīt. Viņam jāmeklē zieds, kura mērķis bija darīt cilvēku laimīgu. Kāpēc papardes zieds ir jāmeklē? Ir, tāpēc, ka saskaņā ar tradīciju tas, kurš to ir atradis laimes atslēgu un nekad vairs nebūs nelaimīgs cilvēks. Ir vērts pameklēt, vai ne? Un piedodiet, es vēlreiz to uzsvēršu, ka runa nebūs tur tikai par tādu īslaicīgu laimes sajūtu, ka kaut kas patīkams tur krūmos ir izdarīts. Bet stāsts ir par to pašu cīņu. Cīņu pret šīs pasaules nepielūdzamo nepastāvību. Vasaras plaukuma vidū jau iezīmējis neizbēgamais noriets. Cilvēks ir dzīves pusmūžā, bet jau ir skaidrs, kurp viņa dzīve dodas tālāk. Kas var dot cilvēkam pamatu zem kājām? Vai ir iespējams atrast kaut ko paliekošu šīs tik ļoti mainīgās pasaules vidū, kur saule noriet, pat arī mēnesis kļūst vecs un sadilst, kur vasara beidzas, kur mūža dienas paiet, kas ir tas, kas paliek? Jo visa ārējā pasauli uzzied, un tad atkal novīst. Un atkal uzzied, un atkal novīst. Un tā notiek ar pilnīgi visu. Un tas ir viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ mēs tik bieži piedzīvojam sāpes un izmisumu. Vai ir vēl kaut kas? Un papardes zieds ir šis simbols, ka ir vēl kaut kas. Ka tas, ko mēs redzam sev apkārt, nav gluži viss, kas cilvēkam ir pieejams. Un tāpēc atkal šie svētki pretrunīgi no vienas puses, kas tie par svētkiem, ja mēs neesam pie viena galda? Kopībai un mielastam liela nozīme. Bet nozīme ir arī vienatnē, lai tu klusumā meklētu šo, kā viņš tiek aprakstīts, zeltaini spīdošo ziedu, kas vēlreiz sacīšu nav redzams ārējām acīm, ko nevar atrast nevienā bildē, nevienā fotografijā, nevienā aprakstā, bet to var atrast tikai ar savu iekšējo pieredzi un uztveri. Tas ir zieds, kas jāmeklē ar sirdi. Un kamēr pārējie vēl dzer un svin un mēģina apturēt sauli un panākt prieku ar ārējiem līdzekļiem, tu vari izvēlēties iet to kluso ceļu, to mazāk zināmo ceļu, kur tu dodies vienatnē, dabas vidū, klusumā un mēģini saprast un mēģini redzēt un meklē. Un tradīcija sacīja, ka tieši tur tev atklāsies tas lielais noslēpums, kas cilvēku pa īstam dara laimīgu. To nevar parādīt, to nevar aprakstīt, bet to var
piedzīvot. Un ja kādam izdodas šo savādo ziedu pēdiņās atrast, tad tas atgriežas atpakaļ pārveidots un iekšējas gaismas piepildīts. Dabas ritmi vairs nav tik izšķiroši. Cilvēks vēl ar vienu iekļaujas šajā pasaulē, bet viņš ir piedzīvojis kaut ko tādu, kas ļauj viņam atrast mieru un prieku vienmēr un visur. Un vēlreiz jāuzsver, ka papardu ziedu būtu jāmeklē katram atsevišķi. Jo, ja kāds to ir atradis, tad tas nenozīmē, ka to var tā vienkārši iedot otram. Un tā ir viena no galvenajām garīgo tradīciju atziņām. Iemesls, kādēļ vēl pēc 2000 gadiem, kad kristietība un evaņģēlijas ir sludināts, mēs vēl ar vienu visi mācamies, ir tieši šis. Tas, ka kāds cits kaut ko ir sapratis un piedzīvojis, vēl nenozīmē, ka tas var tā vienkārši to iedot mums. Mums katram pašam ir jāatklājas savus aicinājumus, sava iekšējā būtība, savs patiesais es, nu, dažādos vārdos. Šī pieredze ir tikusi aprakstīta. Sauciet, kā gribiet. Un tad mēs varam tā domāt, kā laika gaitā šīs tradīcijas ir mainījušās. No vienas puses romantizētas, nu tā it kā runa būtu tiešām par fiziskiem ārējiem procesiem, no otras puses degradējušās. Kopība pie mīlesta galda kļūst vienkārši par ēšanu un dzeršanu līdz nemaņai. Un seksuālas attiecības par vienīgo gaišumu un priekavotu cilvēka dzīvē. Redziet, visas šīs lietas ir ļoti labas un ļoti vajadzīgas. Un vajag arī galgalā vienkārši atpūsties. Bet vienlaikus tās neaizsniedzas līdz tam, kas cilvēkam patiesībā ir pieejams un iespējams. Un redziet, te man liekas, mēs nonākam atpakaļ pie stāsta par Jāni Kristītāju. Jo evaņģēlija lapaspūs saka, ka šī cilvēka mūža uzdevums bija nemitīgi rādīt uz Kristu, uz dzīvo Dieva klātbūtnes šajā pasaulē, uz to, kas dara mūs dzīvus, uz to, kas mūs izglābj no mums pašiem. Jānis tiek raksturots kā cilvēks, kas iet Jēzum pa priekšu, lai sagatavotu, kā mēs lasam cilvēku sirdis sastapšanās brīdim. Jāņa uzdevums ir neļaut mums sajaukt Dieva klātbūtni un Kristu ar kaut ko citu. Nu, atļaujiet mazliet patulkot, neļaut mums sajaukt to, kas patiešām dara mūs stiprus un laimīgus, ar kaut ko, kas šķietami tāds ir. Un piedodiet, es esmu daudzreiz lietojis šo piemēru, bet vēlreiz atsaukšos atkal uz folkloru, uz stāstu par zelta ziltiņu, ko kāds cilvēks noķer. Un šī zelta ziltiņa saka, nu, kas ir tas, ko tu vēlies? Tev ir trīs iespējas pateikt savas karstākās vēlēšanās. Precīzāk, tas ir jautājums, kas man ir vajadzīgs, lai es būtu laimīgs. Un cilvēki dod atbildes. Kas nu kuram nāk pirmais prātā? Kam ir jābūt? Parasti tur ārējā pasaulē, lai es būtu laimīgs. Un tad, kad tas patiešām notiek, tad pārējās vēlēšanās tiek iztērētas, lai tiktu vaļā no tā, ko mēs pirms mirkļu uzskatījām par pašu svarīgāko. Tā ir cilvēka problēma. Mēs gribam būt laimīgi, un mēs pieķeramies pie lētām atbildēm. Un ir vajadzīgs kāds spēks, kas mūs pamodina un saka, tas nav. Tas vēl ar vien nav īstais. Vēl cits ir jāgaida. Vēl cits ir jāmeklē. Galvenais priekšnoteikums, lai mēs varētu sastapties ar Dieva klātbūtni, ir spēja neapstāties pie kaut kā mazāk. Nesamainīt īstu zeltu pret misiņa pakaļdarinājumiem. Jo un arī tā ir liela patiesība. Tas, ko tu apzinies kā savas dziļākās un karstākās vēlmes, arī veidot
visu pārējo tavas dzīves horizontu. Tas, ko tu patiesībā gribi, lielā mērā nosaka, ko tu pa īstam vari dabūt. Protams, dažkārt dzīve mums iedod vairāk, nekā mēs esam cerējuši, un tad mēs esam priecīgi un pārsteigti. Bet pašas lielākās lietas mums var iedot tikai tad, ja mēs apzināti un mērtiecīgi tās gribam. Tikai tam cilvēkam, kurš saprot, kā atrast dzīves jēgu, ir varbūt svarīgāk nekā pievienot vēl vienu nulli savam bankas kontam. Tikai tas cilvēks šo jēgu vispār sāk meklēt. Tik svarīgi ir nesajaukt to, kas mums patiešām ir vajadzīgs, ar kaut ko mazāku vai nevērtīgāku. Pirms brīža mēs klausījāmies lasījumu no vecās derības, no pirmās ķēniņu grāmatas trešās nodaļas, kur stāsts ir, piedodiet, mazliet līdzīgs stāstam par zelta ziltiņu. Salamans nu pat ir kāpis Izraēla tronī, un viņam parādās sapnis, kurā Dievs viņam uzdod šo jautājumu, saki man, ko lai es tev dodu. No tāda brīnišķīga iespēja. Nevairs zelta ziltiņa, pats Dievs mums jautā, ko tu gribi, lai es tev dodu. Un Salamans nodemonstrē savu gudrību. Ar to, ka viņš vispirms atcerās, kas viņš ir. Viņš atcerās, kas ir viņa dzīves uzdevumi. Un tikai tad viņš nonāk pie atziņas, ka svarīgākā lieta, ko viņš Dievam grib izlūkties, ir, kā viņš skaisti saka, redzīga sirds. Tāda sirds, kas spēj atšķiet labu no ļauna. Un ziniet, ko Dievs viņam saka? Dievs viņam saka labi. Tāpēc, ka tu esi šādu lietu sev lūdzis, un neesi lūdzis tās pārējās, bagātību, ilgu mūžu, nāvi saviem ienaidniekiem, tāpēc es tev došu to redzīgo sirdi, un es tev došu arī to bagātību un visu pārējo. Jo ārējā laime ir tikai sekas tam, kas notiek cilvēka sirdī. Atļaujiet man jums pajautāt, ko jūs lūdzat Dievam? Ko mēs, ko es lūdzu Dievam? Vairāk par visu. Droši vien daudzas svarīgas lietas, kuras patiešām ir nozīmīgas mūsu dzīvē, mūsu tuvāko dzīvē. Bet Dievs jautā, ko tu gribi, lai es tev dodu? Un kamēr mēs viņam nepajautājam, viņš nevar mums iedot to, ko viņš grib mums iedot. Jā, līdzīgi te notiek arī stāstā par Herodu. Viņam ir dzimšanas diena, labs noskaņojums, viņš sarīko svētkus. Kulminācijas brīdī sirdis atvers, viss kļūst iespējams, Salome skaisti dejo. Un ķēniņš tēlo Dievu, viņš saka, nu saki man, ko lai es tev dodu, ko tu vairāk par visu gribi, vienalga, ko tu prasīsi, es tev došu. Lieliski iespēja, vai ne? Un vienlaikus iespēja, kas parāda cilvēka sirdī notiekošo. Ko tad meitene izvēlas? Jāņa kristītāja galvu. Uz paplātes. Lūdzu. Un tas ir dziļi traģisks tēls, ja mēs vēl pieliekam vēl vienu pavedienu klāt un saprotam, ka cita starpā šis savādais cilvēks, Jānis Kristītājs, kurš, kā jau sacīja, neļauj mums sajaukt Dieva klātbūtu ne ar ko mazāku, vienlaikus ir arī cilvēka sirdsapziņas, iemiesojums vai simbols vai izteicējs. Un iedomājieties līdz ar to, ko patiesībā nozīmē Herodijas un viņas meitas vēlme. Kas padarīs mani laimīgu? Kas padarīs mani apmierināt ar šo dzīvi? Man ir vajadzīgs tas, lai manī izbeidz skanēt tā urdošā, nepatīkamā balss, kas saka, ka viss, kas līdz šim ir sasniegts, vēl nav pietiekami. Lūk, tā balss man traucē, tā sirdsapziņas balss, tās iekšējās ilgas, ja no tām varētu tikt vaļā. Nu tad gan, tad man būtu gan, tad viss būtu kārtībā. Apklusini šo balsi,
nocērt galvu, lai tā beidz runāt. Es gribu aizmirst par visu, un es gribu dzīvot priekā. Dod man sirdsapziņu uz paplātes, jo pārējais man jau ir. Tāds ir cilvēks. Tik ļoti var sapīties sevī, kas man ir un kas man nav vajadzīgs, lai es pa īstam būtu laimīgs. Jo Hērods jau noskumst, mēs lasam, viņš saprot, ka šī vēlme neko labu nenozīmē. Un apklusināt šo balsi, tas nekad nenesīs paliekošu mierinājumu. Jo paradoks ir pilnīgi pretējs. Laime rodama nevis tur, kur tu pie sava alus kausa sēdēdams aizmirsti par papardu ziedu, bet tur, kur tu dodies to meklēt. Tur, kur tu atsaucies savai iekšējai balsī, kas ir nemiera pilna, kas liek tev sacīt, ir gaisma, ko acis neredz, ir patiesība, ko ausis nevar sadzirdēt. Jo tieši šis mūsu iekšējais aicinājums ir mūsu dzīvības un mūsu laimes pamats. Un tāpēc man liekas, tas labākais pēc svētku novēlējums mums ir tieši tas, uzdrošināties, censties būt laimīgiem nevis caur aizmiršanos, bet caur atcerēšanos. Jo bieži vien tieši tas, no kā es ilgstoši esmu bēdzis, ir tieši tas, ko es patiesībā meklēju. Un tas, kas man būtu vajadzīgs, ir apstāties, ieklausīties un atsaukties. Dieva valstība ir tuvu klāt. Tikai tā nav ārīgi redzamā veidā. Dieva valstība ir mūsos, mūsu vidū. Tur, kur Dievs šobrīd ar mums runā, caur mūsu apziņu, caur mūsu sirdsapziņu, tur viņš kļūst par sauli, kas nenoriet, un par gaismu, kas nebeidzas. To nevar izstāstīt, bet to var pieredzēt. Un šis ir ļoti labvēlīgs laiks, jo ārējie svētki beidzas, bet paliek pāri tikai tas, kas pa īstam ir mūžīgs. Āmen.